Re, viss ēters ir te! Mērija Doroteja Vilhelmīna Grīnberga, dzimusi Grosvalde, nāk no Latvijas kultūra vidē labi zināmas dzimtas. Tā Latvijas vēsturē atstājusi ievērojams māksliniekus, diplomātus un kultūras darbiniekus, kā arī zinātniekus. Par Mērijas brāļiem, gleznotāju Jāzepu un diplomātu Oļģertu Grosvaldiem, kā arī viņas meitu Mēriju jaunāko, kura pēckara juku laikā izglābusi tūkstošiem mākslas priekšmetu, jau plaši ir stāstīts gan izstādē mākslas muzejā, gan Kristīnas Želves filmā un grāmatā. Šobrīd uzmanības centrā ir Mērija vecākā. Viņas tautiskās mākslas veikals pirmās brīvvalsts laikā, laikmetu griežos plosītā dzīve un bagātīgie pieraksti. Šī ir pirmās atmiņas, kuras Mērija sāka rakstīt 1926. gadā mātes mudināta par to laika periodu, ko viņa pavadīja latviešu kolonijās Novgorodas guberņā un Petrogradā. Un šī dienas atmiņas atšķirās ar to, kad viņas visas ir rakstītas vācu valodā. Šie unikālie Mērijas atstātie pieraksti glabājas Rīgas vēstures un kuģniecības muzeja krājumā. Šobrīd izdevniecība Latvijas mēdītos publicējusi iespaidīgā sējumā Mērijas Grīnbergas atmiņas un dienas grāmatas. Tas atklāja inteliģentas dāmas portretu, kuras dzīves vērtības ir saprotamas ikvienam. 1929. gadā Anna Brigadere viesojās pie Mērijas Grīnbergas viesu grāmatā ierakstīja, ka mīlestība un darbs ir tas, kas raksturo Mēriju Grīnbergu. Ka tās ir tās divas lietas, kas pavada viņu visu dzīvi. Un tā arī ir šī mīlestība pret ģimeni un mīlestība pret darbu. Un šīs abas lietas, kas pavada visu viņas mūžu. Atmiņas un dienas grāmatas ir publicētas chronoloģiskā kārtībā. Tām pievienotas Mērijas atmiņas par viņas vīru, mācītāju Jānu Grīnbergu, kā arī pārdomas par dziesmu svētkiem. Dienas grāmatas ir no 43. gada, jā, un līdz pat 64. Gadam viņa gandrīz katru dienu veic kādu ierakstu, un šīs dienas grāmatas ir publicētas. Nu, un pašās grāmatas beigās ir viņas tāda eseja par latviešu ornamentu viņas dzīvē. Stāstot par savām izjūtām, Mērija portretē arī laiku, vietas Latvijā un ārzemēs, kā arī savus laika biedrus. Tas viss aprakstīts viegli lasāmā, pat sadzīviskā valodā. Manā raibajā mūžā kā ātri vilcienā slīdējušas garām dažādas ainas, un nu, vecuma dienās sajaucās gadi cilvēki, vārdi un sejas. Tikai tie iespaidi kaut kur dziļumā krājušies, un no sakrātā dažbrīd uzpeld un atkal noslīgst aizmirstībā. Un tas tomēr ir žēl, jo mans mūžs ir bijis bagāts ar piedzīvojumiem un jaukām atmiņām. Jānis Lācis, Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija.